Re, viss ēters ir te! Kā uzbūvēts velosipēds? Kā to salabot un uzturēt braukšanas kārtībā? Tās ir prasmes, kuras no septembra interešu izglītības pulciņa apgūst Viduskurzemes pamatskolā attīstības centrā. Un tajā mācās skolēni ar dažāda līmeņa garīgās attīstības traucējumiem. Cilvēki ar šādu invaliditāti darba tirgu iekļaujas vismazāk. Un skolā cer, ka ar laiku no šīs interešu izglītības izdosies izveidot profesionālas izglītības programmu. Viduskurzemes pamatskolas attīstības centra skolotājs Māris Birzuls ir profesionāls treneris, kas savulaik sagatavojas augstas raudzes sportistus, gan riteņbraucējus, gan šortrekistus. Tāpēc, sākot darbu šai skolā, kurā mācās bērni un jaunieši ar dažādu līmeņu garīgu raksturu traucējumiem, viņš nācis ar priekšlikumu vadīt interešu izglītības pulciņu, kurā mācīt bērniem remontēt velosipēdus. Gadu gaitā uzkrājusies arī materiālā bāze, un tā no septembra galvenokārt puiši iepazīst velosipēdu uzbūves pasauli. Skatījos, ka šitās riteņdarbnīcas pulciņš ir labāks nekā citu pulciņu. Tīrīt, pucēt, ievējot, spieķot un daudz ko. Man patīk. Šobrīd Viduskurzemes pamatskolā attīstības centrā var apgūt profesiju četrās jomās – kokizstrādājumu izgatavošanā, ēdināšanas pakalpojumos, mežsaimniecībā un mājturībā. Skolotājs Māris Birzuls pēc savas pieredzes atzīst, ka prasmes remontēt velosipēdu profesionāli darba tirgu ir nepieciešams. Tāpēc vēlas interešu izglītības pulciņu attīstīt par skolēnu mācību uzņēmumu, bet nākotnē izveidot par akreditētu profesionālās izglītības programmu. Strādājot šos 3 mēnešus, es sapratu to, ka viņi būs bērni, kas varēs apgūt šo profesiju. Ar velopulciņu palīdzību es vienkārši cenšos saprast, kā veidot mācību programmu. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka jaunas profesionālās izglītības programmas izveidošana prasa laiku. Tā ir jāsabalansē arī ar darba tirgus prasībām. Ja tā ir tā saucamā programma, kur iegūst profesionālo kvalifikāciju, tad noteikti ir jābūt atbilstoši tai nozaru kvalifikāciju struktūrai. Mums Valsts izglītības satura centra izstrādātu šīs te kartes un arī profesijas standarti. Un tad, ja ir šajā te kartē kāds no šiem te profesijas standartiem, tad ir pamats tādu programmu uzsākt īstenot vai domāt par programmas īstenošanu. Saimes analītiskajā dienestā izstrādātajā pētījumā persona ar garīgu raksturu traucējumiem nodarbinātību Latvijā teikts, ka 2020. Gada nogalē Latvijā bija 27.870 personas ar šādu invaliditāti. Pētījuma autori Inta Krūmiņa atzīst, ka salīdzinot ar citiem invaliditātes veidiem, personām ar garīgu raksturu traucējumiem ir zemākais nodarbinātības līmenis. Darba tirgu ir aptuveni 15%. Vienotu datu, cik pavisam no speciālajām skolām, attīstības centriem un tehnikumiem aiziet strādāt algotu darbu, nav. Bet Viduskurzemes pamatskolā attīstības centrā atzīst, ka rādītāji uzlabojušies, kad sāktas īstenot darba vidē balstītas mācības. Tieši tāpat kā jebkurš atšķirība, jebkura dažādība, mums sabiedrībai kopumā ir jāiemācās pieņemt. Šie uzņēmēji sākotnēji tie bija 2-3, kas noticēja, ka var kaut ko tādu izdarīt. Tad tagad mums jau ir 7 uzņēmēji, ar kuriem mums ir noslēgti oficiāli līgumi. Mūsu uzrunātie jaunieši atzīst, ka labprāt velosipēdu remontēšana apgūtu profesionālā līmenī. Kopīgi darbojoties, braukšanas kārtībā jau ir velosipēds sapnis, kurš šai svētku laikā viņa uzdāvināja skolas medmāsiņai Tatjanai, kura Latvijā nokļuvusi no kara izpostītās Ukrainas pilsētas Mariupolis. Ieva Benefelda, Lants Pešavics, Skrondas televīzija.